Re, viss ēters ir te! Deputātu kandidātu sarakstu iesniegšana 14. Saimes vēlēšanām noslēgusies. Par vietu parlamentā un 5% barjeras pārvarēšanu sacentīsies 19 partijas, jeb katram no 100 mandātiem būs 18 pretendentu. Turpina Madara Līcīte. Partiju pārstāvji arī šodien steidz iesniegt savus pieteikumus dalībai vēlēšanās. Apvienība Latvijai, kuru veido partijas par cilvēcīgu Latviju, Tēvzevs mantojums un brīvai stiprai Latvijai, par saraksta līderi Vidzemē piesaka no KPVLV ievēlēto Saeimas deputātu Māri Mažvillo. Mēs esam to mērenā ceļa gājēji. Nevarētu teikt, ka Kariņš, ka draugi būs labi, bet ar tādu lēnu garu un apdomāšanos mēs varam arī šo ziemu pārdzīvot un arī visu šīs te krīzes, kas nāk viena pēc otras virsū. Kristīgi progresīvās partijas mērķis piedaloties vēlēšanās vadīt procesus, kas balstītu uz mūsdienīgas zinātnes sasniegumiem. Partijas saraksta līderis Rīgā, Tehniskās universitātes profesors Andrejs Krasnikovs. Vidzemē pirmais numurs agrākajam Saeimas deputātam Imantam Burvim. Kopējais mērķis un programma ir Latvijas tehniska intelektuāla un tautsaimnieciska attīstība, un katram savs personīgais mērķis ir Latvijas demogrāfija. Partijas vienot Latvijai pārstāvis ar savu piedāvājumu vēlētājiem sīkāk nevēlējās dalīties. Mums ir ļoti jāsteidz. Arī partijas programmā rakstīts tikai viens vārds – tautvaldība. Rīgas saraksta līderi ir Anita Mitriķa, bet Kurzemē Madara Kobziņa. Abas pērnaktī iesaistījās platformā Brīvvalsts TV un iestājās pret COVID-19 ierobežojumiem. Pēc ilgāk pārtraukuma vēlēšanām pieteica liels skaits partiju, un Centrālajā vēlēšana komisijā to saista ar iespēju partijām, kas pārvarēs 2% saņemt valsts finansējumu. Izmaiņas kandidātu sarakstā var viest arī informācijas saņemšanu no Satversmes aizsardzības biroja vai Iekšlietu ministrijas. Pārbaudē Satversmes aizsardzības birojā, pārbaudīt, vai viņiem nav kāda saistība ar Valsts drošības komiteju darbību. Un tad citi kandidāti tiek nosūtīti arī uz Pilsonības migrācijas lietu pārvaldi un Iekšlietu ministrijas informācijas centru pārbaudīt, vai viņiem nav sodāmības. Līdz šim nav saņemta informācija, ka kāds kandidāts būtu svītrojams. Bet jau šo piektdienu partiju pārstāvjiem gaidām partiju sarakstu numuru izloze, kas noteiks kādā secībā tiks sarindoti vēlētājiem izsniegtie biļeteni. Madara Līcīte, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.